Re, viss ēters ir te! Apvienoto nāciju organizācijas ģenerālsekretārs Antoniju Guterres ieradies Kīvā, kur tiksies ar Ukrainas prezidentu. Valdimirs Zelenskis iepriekš jau kritizējis Guterresa izvēli. Vispirms doties uz Maskavu un tikai pēc tam ierasties Kīvā. Un pat labi esam sazinājušies ar kolēģi Gintā Moliņu, mūsu filmēšanas grupa, arī operātors Aigars Kovaļevskis turpina darbu Kīvā. Gint, sveiks! Sveiks, Gint! Kāda šobrīd ir jaunākā informācija par ANO ģenerālsekretāra vizīti un vai varētu būt gaidāms kāds pagrieziena punkts? ANO ģenerālsekretārs Antonio Guterres pirms pāris stundām sociālajos medijos paziņoja, ka ir ieradies Ukrainā ar mērķi mēģināt panākt mieru un uzlabot humāno situāciju paši tādās pilsētās kā Mariupole, kur Azovstaļa tērauda rūpnīcas teritorija joprojām iesprūstoti ielēgti gan Ukrainas karavīri, gan arī iesprūstoti simtiem civiliedzīvotāju, mierīgu iedzīvotāju. Tas bija viens no galvenajiem sarunu tematiem arī Guterresam vakar, esot vizītē Maskavā, tiekoties gan ar Vladimiru Putinu, gan ārlietu ministru Sergeju Lavrovu. Šo sarunu gaitā Guterres uzsvēra piedāvāja, ka Apvienotās nācijas starptautiskais sarkanais krusts ir gatavi spēlēt lielāku lomu, lai nodrošinātu humānos koridorus civiliem iedzīvotājiem no Mariupoles, ar kuriem līdz šim ir bijis gājis ļoti grūti. Lūdzu, paklausīsimies, ko Guterres teikto Maskavā. Apvienoto nāciju organizācija ir gatava pilnībā mobilizēt savus loģistikas un cilvēku resursus, lai palīdzētu glābt dzīvības Mariupolē. Mans priekšlikums ir ANO starptautiskās sarkanā krusta komitejas Ukrainas kā arī Krievijas federācijas spēku sadarbība, lai nodrošinātu to civiliedzīvotāju drošu evakuāciju, kuri vēlas doties prom gan no rūpnīcas Azovstaļa, gan pilsētas, jebkurā viņu izvēlētajā virzienā, un lai piegādātu nepieciešamo humāno palīdzību. Taču tajā pašā laikā, protams, nav skaidrs, nav gaidāms, ka Guterresa vizīte Maskavā un tagad Kijevā varētu kā būtiski ietekmēt vai mainīt pirmkārt kara gaitu un otrkārt arī evakuācijas iespējas. Esot jau Maskavā, bija skaidrs, ka gan ANO no vienas puses un Krievijas redzējums par to, par Krievijas iebrukumu Ukrainā ir ļoti dažādi. Tāpat ir attiecībā uz situāciju Mariupolē. Krievija turpina noliegt savu atbildību par to. Un, protams, arī, kā jau minējāt, Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis un Ukraina kā tāda ir paudusi neizpratni, kāpēc Guterres vispirms devās uz Maskavu, nevis uz Kijevu, uz Ukrainu, norādot, ka vispirms vajadzēja ierasties šeit, lai redzētu kara sekas. Līdz ar to, iespējams, ka ANO ģenerālsekretārs tādā veidā mēģina aktīvāk iesaistīties šī te mēģinājumos panākt mieru. ANO līdz šim kritizēta par to, ka nav bijusi, nav vai nav spējusi pietiekami iesaistīties. Līdz ar to tādi praktiski panākumi no Guterresa vizītēm šeit diezin vai būtu gaidāmi.